Re, viss ēters ir te! Nu, pastāstīsim par kādu šeit vietējo motivācijas programmu pusaudžiem. MOT, tās ir šīs programmas nosaukums, ko aizsāka Norvēģi olimpiskie sportisti pēc Ziemas olimpiskajām spēlēm 1994. Gadā. Tas mērķis ir novērst sociālu raksturu problēmas, veidojot drošāku sabiedrību un stiprinot jauniešu izpratni un drosmi. Nu, jau kādu laiku šāda motivācijas programma darbojas 53 Latvijas skolās iesaistot. Tajā vairāk nekā 10 000 jauniešu. Par MOT programmu izvērstāk pastāstīs Uldis Birziņš. Olivers mācās Rīgas 6. Vidusskolā. Viņa klase iesaistīsies motivācijas programmā pusaudžiem MOT, kuras mērķis ir veidot drošu sabiedrību, kurā visi cilvēki jūtas iekļauti. MOT norvēģu valodā nozīmē drosme. Un MOT ir trīs pamatvērtības, kas ir drosme dzīvot, drosme rūpēties un drosme pateikt nē. Un tad caur šīm vērtībām mēs strādājam divos virzienos, gan atsevišķi uz jaunieti, kā uz līderi, uz individu, kurš ir spēcīgs, drosmīgs, ticēt saviem sapņiem, sasniegt savus mērķus, gan arī, kas ir otrs tāds būtiskais bloks, mēs strādājam uz to, lai klase būtu iekļauta, kas attiecīgi nozīmē, ka samazinās mobings un jā, tā klases vide kļūst pozitīvāka. Vēlāk šīs vērtības tiek pārnestas līdz uz citām vidēm, kur jaunieši dodas pēc skolas. Iekļaujoša sabiedrība nozīmē to, ka mēs katrs kā indivīds jūtamies brīvi paust savu viedokli. Nav baļ apģērbties kā paši vēlamies, nebaidāmies par saviem reliģiskajiem uzskatiem un tā tālāk. Brīvprātīgā MOT trenere Kristīna Vilnīte stāsta, kā notiek MOT mācību stundas. Tā nav kā tipiska stunda. MOT aizvieto klases audzināšanas stundu, un mēs vairāk runājam, diskutējam, apspriežam viņu viedokļus, ļaujam izteikties, un kas ir būtiski, ka jaunieši savā starpā runājot atklāja savus klases biedrus tādus, kādus viņu ikdienā neredz, nu, jo tam nav laika, ir jāmācās. Tā kā, tas ir lielākais iegūmis, ko viņi arī paši atzīst, ka ho, tu izrādās sportu, tu māki dejot, tā esam grupa. Viņi ar vieniem un tiem pašiem jauniešiem tiekas vidē reizi mēnesī 3 gadu garumā. Programma sākas 7. Klasē, bet noslēdzas 9. Tu jūti ļoti, it īpaši 3 gadu periodā, tad 7. Klasē viņi ir tādi biklāki, uztraucās pateikt savu viedokli, nav gatavi dzirdēt atgriezenisko saiti. Tad 9. Klasē es redzu, ka viņi jau ir tādi kā kodols. Un tie, kas 7. Klasē varbūt bija atstumti un netika pieņemti, tad 9. Klasē viņi ir viena no vadošajiem. To, ka šādas nodarbības ir vērtīgas, atzīst arī Olivers. Viņš stāsta, ka pēc nodarbībām mainījušās savstarpējās attiecības, īpaši ar divām klases biedrenēm, kas iepriekš bijušas kautrīgākas un nerunīgākas. Iepriekš likās, ka viņas bija tā kā maliņā un visu laiku, nu, vispār nevarēja mums, un tagad visi saliedāti kopā esam. Mēs cenšamies kopā būt, nu, lai nevienu neastumjam. MOT programma aprīlī īpaši uzmanību pievērš jauniešu un sabiedrības drosmei sasveicināties vienam ar otru. Tā ietekmē arī Olivers tagad ir sācis daudz biežāk pazīstamiem cilvēkiem uzsmaidīt un pateikt sveiki vai čau. Jo vairāk sveicināsimies paši, jo biežāk arī citi sāks sveicināties. Liela daļa, tie 56% Latvijas jauniešu saka, ka viņi reti vai nekad nesveicina cilvēkus, ko viņi zina, bet nu, tā kā personīgi nepazīst. Piemēram, skolas biedri, kaimiņi, pārdevējs vai sētnieks, viņi vienkārši paiet garām. Bet tajā pašā laikā liela daļa no viņiem, vairāk kā 63%, atzīmēja, ka tās sajūtas, ka tevi pasveicina svešs cilvēks, ko tu tā kā zini, bet kuru personīgi nepazīst, tas ir ārkārtīgi patīkami. Uzlabojas garastāvoklis, uzlabojas diena. MOT programmā šobrīd iesaistītas 53 skolas 31 Latvijas pilsētā. Kopumā programmas kursu iziet vairāk kā 10 000 jauniešu, kurus apmāca 200 brīvprātīgie. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.